Uzbrukumi pretinieks mazliet ir zaudējis līdzsvaru, sāk grīļoties. Vēl viena piespēle no Janča Ģīgu! Tagad ieskaitīs, esmu pārliecināts, ka šeit neko neatradīs. Mārtiņš Ģīgurs pēc savainojumiem, pēc smaga karjeras un dzīves posma atgriezies laukumā. Saņem piespēli pēc sava bijušā komandas biedra Liepājas sastāvā Jāņa Ikaunieka. Ikauniekam vārds neieskaitī, bet Jānsis ar rezultatīvu piespēli izceļas šajā brīdī, kad vēl nav nospēlēta pusstunda. Šajās minūtēs ļoti labi strādāja RFS pressings, vienkārši neizlēgts. Un kreisajā pusē Maršs ar Emersonu, tas ir tas trumpis, kas mums ir jāizmanto vairāk. Uzvaram gaisā! Ir Žiga Lipušček! Balodis! Daniels Balodis pie tālā stāba ar galvu un ielido bumba vārtos! 2-0 Stūrstiens, izcili spēlēt Stūrstiens, pirmajā puslaikā bija 5, tagad pirmais otrajā spēles daļā un savā pirmajā Eiraukausu spēlē RFS sastāvā. Pirmoreiz ir pamatā 6 gadu laikā Daniels Balodis gūst vārtus, latvieši gūst vārtus. Ikaunieks ieskrien, nē, Paneč, sit un iesit, Paneč! Mēs to negaidījām, mēs nezinājām, kā viņš tālāk! Bet Stepans Paneč ar tiešo brīvstienu panāk 3-0 RFS labā čempionlīgas kvalifikācijas mačā. No šī bija īsta ugunsbumba, kas par ātrumu apaļajiem priekšmetam ielidojot augšējā vārta stūrī. Patiešām šeit varbūt nostrādāja skautings sliktā nozīmē priekš Lārnes komandas. Droši vien viņi izpētīja, ka Jānis Ikaunieks ir tas cilvēks, kurš visbiežāk ir šādas brīvstienas. Un te pēkšņi lielais lācis no Serbijas. Guys, please subscribe and press like.